Golfi. Viena no šīs dienas odziņām 100 metru finālskrējienas sievietēm Sindī Bukša, 11.73 Latvijas čempione. Sindī, kā tu jūties? Godīgi sakot, labi, tāpēc, ka pirmie 100 metri šo sezonu, ka tas ir izdarīts, bet esmu mazliet vīlusies tajā, ka es nevarēju izdarīt to, ko es varbūt vēlējos, mazliet labāku rezultātu, kas ir 11.60 pirmajos 100 metros, tāpēc jā, ir tāds mazs nepabeigts darbiņš. Kā tev šeit, kas vēl jāpielabo ir, lai, teiksim, 100 metros varētu ļoti labi šovasar vēl, iespējams, prezidenta balvā īstenot savu potenciālu? Nu, jāpielabo ir tas, ka man ir jāatpūšās mazliet, jo tikko esmu pēc treniņa nomedzis un ir pagājusi nedēļa, līdz ar to vēl nav tas kāpums tik labs, kā vajadzētu. Domājām, ka paspēsim attiet, bet nepaspējām. Bet, protams, ir tehniskās nianses, kuras man vienmēr ir jālabo, un tas ir starts. Tā kā paldies meitenēm, kuras man izvilka startā, devēs viņām es tur vēl pasēdēt, tā kā tādā ziņā vienīgais, jā. Rītdien 200 metri, ko mēs varam sagaidīt tur? Jā, 200 metri man kroņa disciplīna, kas man ļoti pašai patīk, jo arī uz 100 metriem bija šausmīgs satraukums, un tad arī uz 200 metriem tas būs tāds patīkams skrējiens vairāk, un es to izbaudīšu, un tad jau es domāju, ka arī rezultāts būs citādāks. Šodien tu esi pamanām ne tikai ar ātrumu, bet arī ar savu vizuālo tēlu. Vai rītā mēs varam gaidīt tās pašas krāsas un toņas, vai būs kaut kas cits tavā vizuālajā izskatā? Nē, nu, kā man patīk uz tādām lielākām, nozīmīgākām sacensībām tā smukāk sapulcēties, jo tas to, tie tomēr ir svētki. Treniņos tas ir tā cita lieta, un es domāju, ka rīt noteikti mēs sagaidīsim kaut ko jaunu, jaunā tēlā, jo cits outfits, cits grims un varbūt cita es ar citu rezultātu. Super, paldies, lai tev rīt ļoti labi izdodas, un mēs atgriežamies uz šķērpmešanas sacensībām vīriešiem.